Re, viss ēters ir te! Centrālā vēlēšana komisija pašlaik nevar uzņemties ilgtermiņa saistības pašvaldību vietējo referendumu sistēmas izveidē, jo informācijas tehnoloģiju resursu trūkuma dēļ nespējas nodrošināt šo projektu kvalitatīvi. Šī sistēma ir nepieciešama, lai referendumus varētu rīkot arī pašvaldībās par dažādiem vietējiem jautājumiem. Vēlēšana komisijā pauž, ka tā ir gatava uzņemties projektu īstenošanu tikai tādā gadījumā, ja tiek piešķirts finansējums iestādes kapacitātes stiprināšanai, tā nodrošinot vajadzīgos speciālistus. Komisija bija lūgusi izveidot IT nodaļu iestādes, kuras šobrīd nav. Šobrīd Centrālā vēlēšana komisija ļoti maza valsts iestāde, un tajā ir divi IT speciālisti, bet bija lūgusi četrām jaunām IT amatvietām finansējumu, par ko joprojām skaidrības nav. Nodaļas izveidēja un konkurētspējīga atalgojuma nodrošināšanai esošiem speciālistiem šogad būtu vajadzīgi vairāk nekā 200 000 eiro. Plānotās projekta izmaksas ir gandrīz 4 000 000 eiro.